Kāds ir bijis viens no taviem drosmīgākajiem soļiem un kā tas tevi izmainīja? Drosmīgākajiem soļiem? Es domāju, ka palikt Latvijā. Taču tā ir priekš manis drosmi, what? Jo tas jūs, kā Oskars vēl arī man prasīja kaut ko, ka mēs coaching sākām, viņš tā saka, nu, cipa, nu, viņš tā, nu, par nu, latviešu valodā taisīt kontentu, tā, viņš tā, komforta zona tev. Es tā, tu ko? Vispār? Man liekas. Ritīga opozīta, ne? Ko tu man uzbrauci? Man tas ir tik nekomfortabli, tik vienkārši ārpus jebkāda. Tur angliski es varu maukt un stāstīt, un man neko no kā nav bail, man pilnīgi vienalga, jā. Bet latviski, viens to, tagad, no, bet tagad jau, man vakar bija pirmā latviešu valodas stunda, lai beidzot iemācītos latviešu valodā komandas salikt, un tik interesanti, es sapratu, ka es nekad nebiju iedzinājusies latviešu valodā, kā es esmu iedzinājusies angļu valodā. Bet jā, Latvijā... Bet angļu valoda ir vairāk tāds kā, man liekas, angļu valoda tev ir vairāk tāds kā mother tongue, jo tu viņu tiešām tā kā jūti, redzi. Es viņu, zin kā, es viņā tāpatām kā pasaules valstīs, es ieguldīju laiku un uzmanību un interesi. Latvijā es vienkārši piedzimu, uzaugu, pofiktu, viss ir slikti, es nezinu, kā es runāju, es nezinu, ko šī valoda te nozīmē īsti. Nu, tā kā, mēs vakariem tik interesanti tiešām ar to skolotāju, viņi saka, nu jā, šim vārdam tādu noskaņu, es tā saku, jā, bet es par to nekad nebiju domājusi, bet tāpēc, ka es neesmu tajā valodā piegājusi ar tādu uzmanību, bet attention tādu, ja kad uzmanīgi ar apzinātību, bet īstais vārds īstenībā ir apzinātība. Es viņu vienkārši, viņa zina, kā tas tur, ko mēs, tas man ir dots, man pofīgi, un viss dzīvē slikti, a tu nenovērtē to, ka tev ir dota, jā. Nu, kad kas ir dots, jā, un tas ir tas mūsu, tas pamats, tas dotais, bet par to Latvijā palikšanu, jā, jo tas bija pilnīgi, tas tā kā, tas vēl cik daudz cilvēku man pat nebija uzskatījā. Tā kā, ko, un arī es atceros pašai pirms piemēram, gadu pirms pat tā doma tā kā braukt un palikt Latvijā, tas man būtu tā kā, nē, es zinu, ka ļoti drīz man atkal es smakšu nost no tā mazuma, jo man, piemēram, tajā darbā, ko es darīju, tad, kad es pasniedzu, man gribējās tos, nu, angļots, ja es pasniedzu labākajās skolās pasaulē, te ir ļoti, nu, ļoti maz, nu, ja tev klasē, tu ir tev 12 dažādas nacionalitātes, tev ir, tu Kanādā dzīvo, tev ir interesanti, ja, un tev, te tev ir latviešu un krievi un mācās, un viņam ir īstenībā pofit pa to valodu, jo viņi domā tikai, kā viņam to valodu, viņi izmantos aizbrauc uz Ēģipti ceļojumā, es baigi klišējas pastāst, ja, bet saprot, tad tā kā, a, tur ir cilvēki, kur viņi grib pārvākties uz Kanādu, viņi ir no katras pasaules malas, un tev ir interesanti, zin kā, un atbraukt uz to apakaļ, tev liekas, ka tu smots nost, ja. Un man nebija, man tiešām tā kā, es domāju, es varētu pamēģināt, bet nu nē, nu es zinu, kad es akal, man akal būs tas besis lielais, ka es negribu te būt, un man nepatīk tā dzīvot, ka es negribu būt, bet tad, kad es izlēmu tagad, nu tā kā, ka Covid sākās palikt, tas man bija pilnīgi no sajūtas, tas bija pilnīgi sajūta, man prāts gāja vienkārši, viņš gribēja nošaut mani, jā, tā kā, bet es biju pietiekam stingri savās sajūtās, un tas, ko tu iepriekš runāji, nevis pat būt drosmīgai, bet es jūtu sevi, un tā ir citā, tā ir drosme, kur tev prāts saka, ka tu vienkārši pilnīgā dirsā dari, bet tu jūti, ka tas pareizais lēmums. Un tā kā mīlestība, tā kā kaut kāds tu jūti, iekšējais tas gut feelings, un es viņam esmu kopš tās dienas, nu, ko es esmu iemācījusies pēdējo 3 gadu laikā tiešām uzticēties sajūtai, un es eju ar viņu, tur, kur ir neloģiski. Man, tad, kad es teicu, ka es taisīšu, sākšu kontentu un visu biznesu latviešu valodā, man teica, tu esi pilnīgi dura. Nu, tu esi pilnīgi lost, tu tā kā, tu saproti, ka tu izaugs no tā marketa ārā, tur nav vairs, tev nav, tu nevar tā kā uztaisīt, tā kā mēs sakām, 8 miljoniem mēs nespējam fiziski pārdot latviešu valodā, nav tādas iespējas, nav 8 miljoni cilvēku Latvijā, nu, latviešu un Latvijā, nu, nav, vienkārši nav not reality, ja, man pateic, nu, tā kā, tu sevi dzeni, ne, nu, droši, es tev varu pateikt daru, bet nē, ja, tu dzeni sevi pilnīgi stūri iekšā, un tā stratēģija, kas strādā mazā valstī, nestrādās pēc tam uz angļu valodu. Un es jau joprojām, piemēram, man tāpēc TikTok stāv pilnīgi nelietots, tāpēc, ka es nevaru vēl joprojām izlemt ar divām valodām, man ilgi pagailēs izlemt par latviešu valodu, nu, par labu latviešu valodu. Jā, bet zin, kas ir, bet esam ar tā, ka ticēšu, kad es uzskatu, ka jebkurš var aiziet, zin kā, pēc biznesa, vispār tajā biznesā, vispār kā es esmu atzimusi tagad pilnīgi no jauna,
Es varu pateikt to, ka pilnīgi viss ir iespējams, atkarīgs ir tas, kā tu uz to skaties un redz. Tev jau prāts arī ir atvērts divās puslodēs, ka man, ne, viņš ir atvērts gan vienai pasaulē, gan otrai savai mazai Latvijas pasaulē. Un katrai lietai, man liekas, nāk īstais laiks. Zin kā, tajā mērķi, ka tu sapratīsi, ka tu esi pilnībā apgūst to, kā strādāt ar to Latvijas tirgu. Ne? Es uzskatu, ka tajā mērķi tev atnāks pilnīgi cits čakras, tev atvērsties ar to informāciju un to, kā tu sasniegsi tālāk. Jo man liekas, ka, protams, ir kā daudz biznesa guru saka to, ka, nu, don't go small, ne? Spēlē lielu spēli, un es saprotu viņu, es ritīgi saprotu, un tieši tāpēc sagadien arī tev teica par to, ka domā tā, ka tad, kad tu sāc būvēt biznesu, domā tā, ka tu viņu kādu dienu gribētu pārdot. Nepieķeries viņam, iedomājies to, ka tu viņam grib uzmanīt vērtību, nepieķeries, jo tu spēsi producēt daudz labāku to rezultātu tādam ilgtermiņā, tā lai, ja tev ir doma par to, ka tikai iespējams tu aiziet, gribētu aiziet vēl ārzemēs, vai ne? Domā ar to lielo domu. Tāpēc saka, ne jau tās uzreiz tās milzīgās darbības, ka tev ir jālaps tajā pasaules tirgu, tāpat tās tev ir, nu, jāizsitās, tev ir jābūt kaut kādai stratēģijai zem tā, ne? Bet tāpēc es saku, man liekas, ka tā noteikti atnāks pie tevis. Jo tu tur esi bijusi, tu esi redzējis, tu zini, ko pasaulē vajag. Tas jau nemainās, nemainās tie cilvēki bloki. Pasaulē cits cilvēki pašām lietām, ar ko latvietis parastais. Mm. Es, nu, tā padomā, once you crack the cone. Vai ne? Nu, jā, nu, tieši tā patās, kā mēs uzbūvējam vienu lielu biznesu, ne? Mēs viņā vairs neesam, bet mums ir reāls tas kods, kā mēs varam, tālāk, kā mēs visu varam būvēt no jauna. Un tas fucking strādā, nu. Mm. Tāpēc saka, tu dabūt to sajūtu, tu dabūt to bāzi, tālāk jau viss ir, nu, pat tas ir no tevis atkarīgs. Tā kā drosmi vajadzīgi arī šādos jautājumos būt drosmīgam domās, man liekas, ir jāsaka ir, to. Tas man ļoti liela drosmi bija tā kā, ok, vai viss es taisu, viss tikai latviski. Man ļoti, jo tas gāja pretēji ar jebko, ko man teica par biznesu. Tā kā pilnīgi pretēji, tā kā viss, nu nē, nu tā kā nav, nu nē. Un es jau tik daudziem cilvēkiem arī tā kā runāju, kur arī kaut ko tādu sākuši, tā jā, es sāku, Oskars arī man prasīja, kā tu nepadodies? Saka, es nezinu, es vienkārši esmu psihu. Es nepiedzimu ar gēnu padoties. Man nav, nu, man ir tāds liels, man citreiz tāds baigais sturgalvīgais, kurš es arī sevi tādu ievadusi, ne citur uz biznesu. Es domāju, ka viņš ir labi vai es tādu, piemēram, no kontenta radīšana vai kaut ko tādu, viņš ir forši, jā, bet, nu, tāds, tas bija tāds baigi lielais. Nu, tāds, es teicu, nu, tā drosmība. Bet es iespējams. Jā, jo, zin kā, tev tomēr lielākā, tā lielākā daļa, tas, kā tu dzīvo, ir tas, ka tu reāli pelni ar Instagram. Pareizi? Mm-hmm. Tas arī nenotika. Tas arī ir konsekvences reāli konstantas darbības. Pareizi? Jā. Bet tas arī ir iespējams, un tu to parādīji. Tā kā, jā.